Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva, no Kunga Jēzus Kristus. Šajā rītā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām Jāņa evaņģēlijā 5. Nodaļā, no 1. Līdz 9. Un no 16. Līdz 26. Pantam. Bija jūdu svētki, un Jēzus nogāja uz Jeruzālemi. Jeruzālemē pie avju vārtiem ir peldvieta, kuru ebrejiski sauc Bēdzata, ar 5 kolonādēm. Tajās gulēja daudz nevaselu, aklu, tizlu, izkaltušu. Tur bija kāds vīrs, kurš bija nevesels jau 38 gadus. Jēzus, redzēdams viņu gulošu un zinādams, ka tādā stāvoklī viņš jau ir ilgu laiku, tam jautāja, vai tu gribi kļūt vesels? Slimais viņam atbildēja, kungs, man nav cilvēka, kurš mani ienest ūdenī, kad tas tiek sakustināts. Bet kamēr es tur nokļūstu pats, cits nokāpj pirms manis. Jēzus viņam sacīja, celies, ņem savu gultu un staigā. Un tūdaļ šis cilvēks kļuva vesels un ņēma savu gultu un staigāja. Bet todien bija sabats. Un jūdi sāka Jēzu vajāt, tādēļ, ka viņš to bija darījis sabatā. Bet viņš tos uzrunāja. Mans tēvs aizvien vēl strādā, un arī es strādāju. Nu vēl vairāk jūdi meklēja viņu nonāvēt, tādēļ, ka viņš netik vien neievēroja sabatu, bet arī sauca Dievu par savu tēvu, sevi pielīdzinādams Dievam. Tad Jēzus atbildēja un tiem teica, paties, paties, es jums saku, dēls nevar pats no sevis darīt neko, ja vien tas neredz tēvu darām, jo vienīgi to, ko dara tēvs, tāpat dara arī dēls. Jo tēvs mīl dēlu un rāda viņam visu, ko pats dara, un rādīs lielākus darbus par šiem, tā ka jūs brīnīsieties. Tāpat kā tēvs mirušos uzmodina un dara dzīvus, arī dēls atdzīvina, kurus grib. Tēvs netiesā nevienu, bet visu tiesu ir nodevis dēlam, lai visi godātu dēlu, tāpat kā tie godā tēvu. Kas dēlu negodā, tie negodā tēvu, kas viņu sūtīs. Paties, paties, es jums saku, kas manus vārdus dzird un tic viņam, kas man ir sūtījis, tam ir mūžīgā dzīvība, un tas nenāk tiesā, bet no nāves ir pārgājis dzīvībā. Paties, paties, es jums saku, nāk stunda, un tā ir jau tagad, kad mirušie dzirdēs Dieva dēla balsi, un tie, kas būs dzirdējuši, dzīvos. Debes Tēvs, mēs pateicamies Tev par šo rītu, kurā Tu mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, Kungs, ļauj arī mums dzirdēt Tavu balsi, Tavus vārdus, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Ja kādreiz esat dzirdējuši teicienu par gaidīšanu uz ūdens kustēšanos, tad tas ir no šejienes, no Jāņa evaņģēlija notikuma ar neveselo vīru. Mēs zinām, ka parasti gaidīt uz ūdens kustēšanos nozīmē neuzņemties pašam atbildību un vienkārši gaidīt, kad manu problēmu atrisinās kādi citi, vai problēma atrisināsies negaidīt pati no sevis. Droši vien jau varētu būt tā, ka ir atsevišķas reizes, kad šāda stratēģija tiešām nostrādā. Taču man liekas, ka ilgtermiņā šāda attieksme drīzāk var novest pie tā, ka dzīvē kopumā sāk veidoties tāda kā lejupējoša spirāle. Mēs neko nedarām, lielākā daļa problēmu nerisinās, dzīves kvalitāte pasliktinās, enerģija un motivācija kaut ko darīt zūd vēl vairāk,
problēma kļūst arī vairāk, un dzīves kvalitāte pasliktinās aizvien izteiktāk, un tā tālāk un tā joprojām aizvien uz leju. Pie Jeruzalemes aviju vārtiem, kā mēs lasām, pulcējās daudz neveselo, aklo, tizlo un izkaltušo. Viņi visi gaidīja uz ūdens kustēšanos. Proti klīda nostāsti, ka vietējā dīķī eņģelis ik pa laikam sakustinot ūdeni. Kas tad nu tajā pirmais tiekot iekšā, kļūstot vesels, lai kāda būtu bijusi šī cilvēka kaita. Nu tādēļ atlika vien gaidīt. Taču ar to problēma jau netika atrisināta. Bija vēl kāds nozīmīgs būtisks šķērslis. Pat ja arī reizi pa reizei ūdens sakustējās, saskaņā ar pārliecību tikai pirmais no ūdenī nonākušajiem tapa vesels. Bet gribētāju, kā jau sacīts, bija daudz. Tādējādi lielais vairums peldvietā sapulcējušos patiesībā gaidīja gadiem ilgi. Lūk, reiz Jēzus pie viena no šādiem gaidītājiem vērsās ar šķietami vienkāršu jautājumu. Vai tu gribi kļūt vesels? Droši vien šo jautājumu varētu pārfrāzēt arī tā, vai tu vēlies piedzīvot dziedinošas pārmaiņas savā dzīvē? Vai tu vēlies beidzot dzīvot pilnvērtīgu, enerģisku, aktīvu dzīvi? Un ņemot vērā sirkstošā vīra veselības stāvokli un aizvadītos dzīves gadus, varētu sagaidīt nepārprotamu jā. Savādi, bet sirkstošā cilvēka atbilde izrādījās nemaz netik pārliecinoša. Tajā drīzāk varēja saklausīt tādu kā aizbildināšanos. Es, protams, gribētu kļūt vesels, bet man nav cilvēka, kurš mani ienest ūdenī, kad tas tiek sakustināts. Bez šaubām es gribētu kļūt vesels, bet kamēr es tur nokļūstu pats, cits nokāpj pirms manis. Ko īsti mēs šeit sadzirdam? Vai tie ir vienkārši tādi loģiski paskaidrojumi? Vai tā ir tāda taisnošanās? Vai tas ir tāds apmulsums šajā cilvēkā? Redziet, lielāko daļu savas dzīves, ja ne visu savu dzīvi, šis cilvēks bija mēģinājis sadzīvot ar savu vājumu, jeb mazspēju, kā viņa slimība tiek vispārīgi aprakstīta. Visticamāk, daudzi gadi bija aizvadīti avju vārtos, gaidot uz ūdens kustēšanos. Un ja viņam jautātu, kādēļ viņš uzturas šī dīķa tūmā, viņš droši vien atbildētu, ka tāpat kā citi klātesošie vēlas tapt dziedināts. Taču, kad viņam uzdeva tiešu jautājumu, vai viņš grib kļūt vesels, viņam nebija tiešas atbildes. Un man ir aizdomas, ka neveselais vīrs tāds nav vienīgais. Tā mēdz notikt ar daudziem no mums. Gadu gaitā mēs tik ļoti pierodam pie kādiem savas dvēseles stāvokļiem vai savas miesas stāvokļiem, kā ar prātu it kā saprotam, ka varbūt nav labi, vajadzētu savādāk. Taču kaut kur sirds dziļumos, kaut kur emocionāli iekšēji mēs jau sen esam samierinājušies. Turklāt samierinājušies ne tikai ar to, ka visticamāk ar mums nav labi, bet arī ar to, ka labāk nav iespējams. Nu vienkārši nav iespējams, vai tad pati dzīve
to neapliecina. Ārēji mēs turpinām gaidīt uz ūdens kustēšanos, turpinām sevi un apkārtējos uzturēt, zinām, ilūziju, ka mēs esam taču šeit, lai piedzīvotu dziedināšanu, izaugsmi un tamlīdzīgas lietas. Taču iekšēji šādas cerības jau sen esam atmetuši un vienkārši neesam gatavi atzīt paši sev, ka patiesībā šeit esam, jo tā vienkārši ir pierasts. Komforta, diskomforta proporcija ir pieņemama un visnotaļ paciešama. Turklāt, ja tā padomā, nav jau nemaz tik slikti. Gūli pie dīķa, gaidi uz ūdens kustēšanos, pa to laiku cilvēkus var pavērot, kas zina arī kādus draugus iemantot. Gadu gaitā var pat kļūt par tādu kā gaidīšanas ekspertu, ar zinošu skatu novērtēt jauniņos, kas tikko ievākušies dīķa tūmā, komentēt kārtējo censoņu neveiksmes, piedāvāt padomus tiem, kuri naivi vēl uz kaut ko cer. Bet ja negaidīti konfrontē pašu, vai tu pats gribi kļūt vesels, tad iespējams godīgāk atbildi izrādītos, es nezinu. Es nezinu, jo esmu aizmirsis. Varbūt pat nekad neesmu zinājis, ko nozīmē būt veselam. Ko nozīmē dzīvot pilnvērtīgi, enerģiski un aktīvi. Jā, varbūt pat nemaz negribu. Jo tas tomēr ir biedējoši. Tā pēkšņi atstāt visu, kas līdz šim ir bijis pierasts. Tuvs, un nu jau pat savā ziņā arī mīļš, šis dīķis, šie ļaudis, mans vājums, šķietamā ilgošanās pēc dziedinājuma, dažādi aizbildinājumi. Ja es palikšu vesels, tad jau viss līdzinējais man tiks atņemts. Bet citu dzīvi es nemaz nepazīstu. Celies, ņem savu gultu un staigā, sacīja Jēzus neveselajam vīram. Un tā notika. Bet todien bija sabats. Notikuma apraksts, izvēlētie vārdi un secība nedaudz atgādina pasaules radīšanas aprakstu. Un Dievs redzēja visu, ko bija darījis, un redzi, tas bija ļoti labi. Un bija vakars, un bija rīts, sestā diena, un tika pabeigtas debesis un zeme un visi to pulki. Un septītajā dienā Dievs pabeidza savu darbu, ko bija darījis. Citiem vārdiem, cilvēka dzīvei ir jābūt labai. Tā ir Dieva iecere. Cilvēka dzīve ir jābūt vērstai uz izaugsmu, briedumu, pilnību. Cilvēks ir gluži kā vēl viena iedēstīta sēkla šajā pasaulē. Arī viņam ir jāaug un jānes augļi. Un katram no mums šajā ziņā ir savs potenciāls, savas spējas un savi uzdevumi. Un tas, kas notika ar vājuma un nespēka pārņemtā cilvēka dzīvi, no radīšanas viedokļa bija kļūdas izlabošana, jā, zināmas netaisnības novēršana. Tēlaini runājot, tas bija brīdis, kurā viens izvārdzis izkaltis audziņš uzmanīgi tiek apliets un aprušināts, tādējādi dodot viņam iespēju, atraisot viņā apslēpto dzīvības spēku, lai aug, lai veidojas, lai top. Tā kā asniņš ir tik maziņš, neviens vēl nezina, kas tieši tur izaugs. Taču Dieva radītais viss ir labs, ja vien tam tiek doti īstā vide un apstākļi.
Un ja vien tas virzošais impuls un spēks ir Dieva mīlošais un radošais gars, tad viss būs labi. Turklāt bija sabats, īstais brīdis, lai svinētu un priecātos par dzīvības atjaunošanu, par radītāja sākotnējā nodoma piepildīšanu. Te taču bija cilvēks, kurš beidzot bija atraisīts, atbrīvots un saņēmis Dieva svētību, labvēlību savas dzīves izaugsmei un briedumam. Saņēmis to pilnīgi negaidīt, pats īsti vairs arī negaidīdams. Bet tā vietā, lai būtu ar viņu kopā, lai atbalstītu viņu pirmos pastāvīgos soļus, viņš tiek rāts un kaunināts. Ir sabats, tu nedrīksti nest savu gultu. Tas ir tā, it kā viņam sacītu, nemaz neuzdrošinies. Tu nedrīksti dzīvot atpakaļ pie sava dīķa, atpakaļ pie savas bezpalīdzības, pie savām ilūzijām. Tikai mēs drīkstam noteikt, kurā brīdī, kurš un kādā veidā drīkst dzīvot, staigāt un būt noteicējs pār savu dzīvi. Varētu jau mēģināt sacīt, ka šie ļaudis taču nav pret līdz cilvēku dzīves izlabošanu un sakārtošanu. Viņiem tikai ļoti rūp, lai sabats, lai Dieva likums netiktu pārkāpts. Taču patiesībā tā ir vēršanās pret cilvēka dzīvi. Tie ir mēģinājumi pakļaut un kontrolēt cilvēku dzīves. Jo, ja cilvēka dzīve patiešām tiktu cienīta un respektēta, tad sabata bauslis tiktu pielietots, lai šo dzīvi atvieglotu, lai to celtu, lai palīdzētu tai veidoties, nevis lai to ierobežotu, apspiestu, turklāt uz tās izaugsmes un kvalitātes rēķina. Taču, lai kādi cilvēki, lai kāda spēka mēģinātu ierobežot cilvēku dzīves potenciālu, kā Jēzus saka, Dievs aizvien darbojas. Lai cilvēku modinātu, lai cilvēku iedrošinātu dzīves pilnībai. Taču, kā, kad un kur tas notiek, tas aizvien paliek noslēpums. Tā aizvien ir mistērija šajā pasaulē. Kāpēc konkrētie cilvēki konkrētā brīdī, konkrētā veidā? Tā ir mistērija. Šis process nav līdz galam kontrolējams un koriģējams. Ir tikai viena lieta, kuru mēs varam ieraudzīt pietiekami skaidri. Kaut kādā veidā šī cilvēka pamodināšana ir saistīta ar Kristus, ar viņa pasludinātā evaņģēlija klātbūtni. Jeb citiem vārdiem, ar mīlestību un tās iemiesojumu cilvēku dzīvēs. Visur tur, kur cilvēks izjūt pret sevi vērstu, patiesu interesi, labvēlību, līdzcietību, gādību. Visur tur viņš neizbēgami, āgri vai vēlu, sāk apzināties savu vērtību. Un līdz ar to arī sajūt iekšēju spēku, iedrošinājumu, celties un iet. Lūk, šāds cilvēks pārstāja gaidīt uz ūdens kustēšanos. Viņš pārstāja gaidīt, kad visi citi atrisinās viņa dzīves problēmas. Viņš arī pārstāja vainot citus, kur ir spējuši aizsteigties viņam priekšā. Šāda cilvēka dzīvē iestājas izlīgums. Izlīgums ar sevi, ar Dievu un līdz ar to ar visu pasauli. Tāds cilvēks Dieva iedrošinošo balsi izdzirdējis.
tāds cilvēks jaunai dzīvē pamodināts. Tāds cilvēks beidzot pats uzņemas atbildību par savu dzīvi. Viņš vēlas to dzīvot atvērti, drosmīgi, īstenojot tajā apslēpto potenciālu. Jo viņš beidzot līdz savas būtības dziļumiem ir izjutis, kā arī viņa dzīve, lai kas tajā būtu noticis līdz šim. Tā ir laba, ka visa šī pasaule, lai ko viņš par to būtu domājis līdz šim, tā ir laba, jo visu esību caurstrāvo radītāja, radošais un mīlošais spēks. Tādēļ jau Jēzus arī sacīja, kas manus vārdus dzird un tic viņam, kas man ir sūtījis, tam ir mūžīgā dzīvība. Un tas nenāk tiesā, bet no nāves ir pārgājis dzīvībā. Paties es jums saku, nāk stunda, un tā ir jau tagad. Kad mirušie dzirdēs Dieva dēla balsi, un tie, kas būs dzirdējuši, dzīvos. Spēt dzīvot pilnvērtīgu, jēgpilnu, prieka un pateicības pilnu dzīvi nebūt nav pašsaprotami. Bet tas ir kaut kas, kas var sākties jau šeit un tagad. Nāk stunda, un tā ir jau tagad. Spēt dzīvot šādu dzīvi, jā, nav pašsaprotami. Tā ir pamodinātu, jā, augšām celtu cilvēku privilēģija. Āmen.